Bez svētkiem nedzīvosim, mums vajadzīgs ir prieks. Ar šādu moto Vestienas bibliotēka svin savu simtgadi. Tai par godu ēkas lokā aplūkojums neliels ieskats vēsturē, kas liecina, ka laiku lokos te strādājuši 18 bibliotekāri, no tiem visilgāk, no jau 33. Gadu, Jūsma Gorodņikova, kura bibliotēku vada arī patreiz. Tad, kad es sāku strādāt, tad tiešām bija tā, ka varēju pasēdēt arī grāmatu palasīt vai kādu zeķi pādīt. Nu, tas tradicionāls priekšsaks, nu īstenībā tas stereotips bija diezgan patiess. Bet tagad tie laiki ir pagājuši uz neatgriešanos. Diena ir tiešām ļoti noslogota. Ja nav apmeklētāji, tad ir mācības, novadpētniecības materiāla apkopošana arī. Tāpēc es izstādēm jādomā. Šeit ir centrs. Mēs nākam, lai satiktos ar cilvēkiem, lai paņemtu grāmatas. Un pirmkārt arī ļoti, kas man šeit patīk, ka šeit var izkopēt jebkuru lietu, paprasīt jūs, piemēram, ja man vajag iesniegumu un es nevaru izkopēt ātri atskrien pie jūsmas, viņa to izdara, var internetu paņemt. Ar vienu vārdu sakot, ir super vieta, kur var nākt, kur var satikties, un es cilvēks, kuram grāmata ir ļoti svarīga, jo grāmata bagātina valodu, es esmu laimīga, ka es varu šeit atnākt un paņemt grāmatas. Nu, man bibliotēka, jāsaka, ir vieta, kur es uzaugu. Man bērnībā vecāmama šeit strādāja. Un es šeit starp grāmatām arī gulēju, tā viss man bērnība pagāja, kārtojot plauktus, guļot un lasot grāmatas. Es ļoti ātri iemācījos lasīt, un, protams, šobrīd es arī joprojām apmeklēju bibliotēku diezgan bieži un daudz lasu. Agnese stāsta, ka viņas ikdienas saistās ar skolu, līdz ar to sadarbība ar bibliotēku izvēršas arī profesionālā ziņā. Ziemeļvalstu bibliotēku nedēļa, lasītāju žūrija, dzejas dienas un citas aktivitātes, kurās viņa iesaist arī Vestienas jaunatni. Divus gadus pēc kārtas jau tagad piedalos Kaļājas runas konkursā un esmu divus gadus jau dabūjis otro pakāpi. Trīs gadus esmu piedalījusies Kaļājas lasīšanas konkursā. Tas jau man ir kā pierasts. Kāpēc nelasa jaunieši? Kā domā? Nezinu, pārāk daudz laika pavadu telefonā. Vienkārši viņam nav tāda interese. Nu, kā var nelasīt? Kā vispār var nelasīt? Tas ir, pirmkārt, viņiem tik mazs vārdu krājums, tu nelas grāmatas, tad no tā, kas ir, tiek ievietots internetā vai sociālajos tīklos, tur vispār neko nevar paplašināt nekādu vārdu krājumu. Grāmata, tas ir vārdu krājums, kad viņi vairs nespēja izteikties, viņi nespēja uzrakstīt sacerējumus, domrakstus, viņi nespēja izteikt, formulēt savu domu. Un grāmata ir vajadzīga, lai to darītu. Un es domāju, ka varbūt mana paudze tā to neuztver, varbūt drusku, tā kā tie gadi, bet šie jaunie bērni, es domāju, ka viņi augs savādāk. Es domāju, ka viņi sapratīs, ka tā ir vērtība. Taču kopumā, kā uzsver Jūsma, bibliotēkas lasītājs caur gadiem ejot nav mainījies. Lasa gan jauni, gan veci, gan sievietes un vīrieši. Pietam interesanti, ka tieši patreiz aktīvākais lasītājs Vestienā esot kāds kungs. Savukārt grāmatu izvēle gan mēdzot tik pa laikam mainīties. Vismazākais pieprasījums tomēr ir pēc dzejas. Arī kādreiz bija populāras enciklopēdijas, tagad daudz vairāk informācijas tomēr atrodam internetā. Ļoti populāri ir no latviešu romānu no vēstures sērijas, kas nāk gan par ievērojumiem rakstniekiem, bet, protams, detektīvi, saucamie dāmu romāni, vajag taču atpūt arī izklaidi tādu. Atskatoties vēsturē, Vestienas bibliotēka kādreizējā Madonas rajonā bija viena no pirmajām, kur projektu darba rezultātā tika iegūti datori. Toreiz vietējā pamatskolā strādā informācijas tehnoloģijā zinošs skolotājs. Viņš Sorosa fondam uzrakstīja projektu interneta pieslēguma un datoru iegādei. Un 2000. Gadā bibliotēka ieguva pirmos divus datorus. Šodien liekas prātam neaptverami, kā bija visa roku papīra kartotēkas. Nekas nebija pārskatāms. Tagad visa informācijas sistēma Alisa bibliotekām, kurā noteikti viss sākot ar lasītāju reģistrāciju, beidzot ar attālinātu grāmatu pasūtīšanu. Ļoti pateikt tas, ka bibliotēka šeit saņemt jebkuru grāmatu. Ja es vēlos, piemēram, kādu konkrētu grāmatu, es jūs man pasaku, es tādu un tādu grāmatu gribu. Jā, varbūt viņa šajā brīdī šeit nav, bet tā grāmata ir iespēja pasūtīt no Madonas, no kādas citas novada bibliotēkas, un grāmata ir šurp, un es atkal varu lasīt. Jāpiebilst, ka pirmsākumi bibliotēkai meklējami 1919. Gadā, kad Vestienas muižā no Devēnas un Vējevas tika atvestas mēbeles, lai iekārtotu pirmo bērnu rotaļistabu. Tajā laikā iekārtot arī bibliotēka. Tomēr oficiāli ziņās pausts, ka Latvijas Jaunatnes Savienības Vestienas organizācija dibina bibliotēku 1921. Gadā. Pēc kara bibliotēka tika atjaunota jau bijušajā tagad krājā aizdevu sabiedrības ēkā, pašreizējā tautas namā, un kur
mitinājās gan divas reizes mainot telpas, bet līdz 70. Gadu vidum. Pēc tam biblioteka tika pārcelta uz jaunām telpām pagasta centrā, kur tā, esot par sava veida kultūras, informācijas un izglītības centru, atrodas joprojām. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, RTV.